Šobrīd klātienes apmeklētājiem slēgtajā un no ārpuses šķietami klusajā Madonas noda bibliotēkā patiesībā norit aktīvs darbs un nepārtraukta saziņa ar lasītāju. Uzklausot madoniešu lūgumu, nu pat pieņems lēmums arī par grāmatu izsniegšanu, kas līdz šim nenotika. Tā būs bez kontakta grāmatu izsniegšana. Noteikti tā notiks ārpusē. Lasītājs varēs izvēlēties savu vēlamās grāmatas vai atlasīt mūsu katalogā, vai arī gluži vienkārši sazvanīt mūsu vai uzrakstīt e-pastu, un tad mēs piemeklēsim viņa vēlmēm atbilstošas grāmatiņas, norunāsim konkrētu laiku, kad ar šo cilvēku tikties, sasaiņosim grāmatiņu, atstāsim noteiktā vietā, cilvēks ieradīsies, mēs, protams, ar vienu acu skaktiņu paskatīsimies, vai īstais paņem īstās grāmatas, un pilnīgi noteikti grāmatas atpakaļ nedrīkstēs šobrīd nest. Tas pēc ārkārtas situācijas te skatīsimies, kā būs un kur mēs viņas liksim un dezinficēsim. Līdz tek uz citām aktivitātēm šobrīd norit darbs pie grāmatu krājuma šifrēšanas un kārtošanas, kas pēc ārkārtējās situācijas beigām ļaus lasītājiem vēl vieglāk pastāvīgi orientēties bibliotēkas plauktos. Kārtojam krājumus, kārtojam krātuves, daram tos tehniskos darbiņus, kuri parasti ikdienā apkalpojot lasītājus paliek tā kā novārtā. Veidojam izstādes bibliotēkas logos arī šobrīd ir par lieldienām, kādu laiciņu arī pieturēsies, bet visticamāk uz bibliotēku nedēļu kaut kas mainīsies. Mēģinam šobrīd arī iekustināt attālināto semināru maijā, par cik ir Eiropas diena, un mums ir mēs iesaistamies dažādos projektos, tad šobrīd domājam, ka Eiropas dienas seminārs varētu notikt attālināti. Šobrīd attālināti notiek arī lasītāju klubiņa aktivitātes, tāpat tiek nodrošināta piekļuve datubāzēm, tiek sniegtas attālinātās un elektroniskās uzziņas un konsultācijas gan par pakalpojumiem, kurus iespējams saņemt, gan par mājasdarbu izpildi un mācībām nepieciešamo literatūru e-vidē. Studentiem piedāvājam atlasīt dažādus rakstus no periodikas, kur viņi paši ir izteikuši savas vēlmes, teiksim, tā mēs nevaram visu tematisko bloku, bet konkrētus rakstus atlasam, nosūtam e-pastā, vai varam arī noskenēt kādu grāmatas nodaļu, žurnāla rakstu, bet, nu, protams, ievērojot autortiesību likumu. Savukārt marta nogalē atceltais skaļās lasīšanas Madonas reģiona fināls pirmoreiz Latvijā notiks attālinātā veidā. Pirmie video ar skaļās lasīšanas fragmentiem jau ir saņemti, un tad, kad būs saņemti visi fragmenti, tad žūri attālināti izvērtēs un 23. aprīlī starptautiskajā grāmatu dienā un autortiesību dienā mēs pasludināsim Madonas reģiona skaļās lasīšanas finālistu. Līdz tik uz tam Līgai kopā ar bērnu iecienīto Lelli Šarloti darba ir pilnas rokas, nevien lasot pasakas bērniem, bet arī izglītojot pieaugušos. Viņa iepazīstina gan lielus, gan mazus bibliotekas klientus ar to, kā var izmantot grāmatas elektroniski, kā tās grāmatas var lasīt, un īpaši uzrunāja arī lielus un mazus, popularizējot tādu portālu Lasāmkoks, jo daudzi nezin, kas tas ir. Un kā man viena vecmāmiņa teica, ka pateicoties Šarlotei, viņa šo te Lasāmkoku ir iepazinusi un izlasījis 1926. Gadā izdoto grāmatu elektroniski. Un tā ir bijusi viņas pirmā grāmata, ko viņa lasa elektroniski. Tā ir tikai neliela daļa no šobrīd Madonas noda bibliotēkā īstenotajiem darbiem un aktivitātēm. Plašāk par visu, tostarp par drošu bezkontakta grāmatu saņemšanu, informācija rodama bibliotēkas mājaslapā un sociālajos tīklos vai zvanot uz bibliotēku. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.